Kādā skaistā pavasara svētdienas rītā dabasmīlis Didzis paskatījās pa logu. Tuvumus un tālumus rotāja jautri zaigojoši saules stari. Ielicis mugursomā desmaizes un termosu ar karstu tēju, Didzis nopriecājās. Nekas viņam netraucēs baudīt dabu tālajos Latvijas laukos. Izkāpis no vilciena, Didzis līksmoja. Šajā stacijā viņš vēl nekad nebija veicis savas dabasmīļa ekspedīcijas. Tāpēc sirdī priekā strauji sitoties, Didzis uzmeta mugursomu uz pleca un devās tuvējā mežā. Bija pagājušas vairākas stundas. Didzis nolēma doties šķietamajā stacijas virzienā pa īsāko ceļu. Taču jau pavisam drīz saprata, ka nonācis sprukās. Didža priekšā, kur vien skaties, pletās krauja nogāze, kuras pakājai jautri burbuļodama traucās pavasarīgi putojošā upes straume. Sāka krēslot, un Didzis saprata, ka nāksies šķērsot upi un rāpties stāvajā upmalas krastā. Labdien! Šis ir raidījums Izdzīvošanas skola, un mans vārds ir Nils Klīns. Šodien mēs dosimies no punkta A uz punktu B, kura laikā radīsim dažādus šķēršļus, kas ar jums var notikt dabā, un arī loģiski meklēsim risinājumus tam. Pirms jūs dodaties mežā, būtu nepieciešams līdzi paņemt zināmu ekipējumu, bez kā varētu būt diezgan grūti vai problemātiski atrasties tur. Manā mazajā somā nav daudz lietas, bet ļoti nepieciešams un svarīgas lietas ārā dzīvei. Sākšu ar pirmo, un tas ir nazis. Nazis ir ļoti nepieciešama lieta tādā veidā, ka jums var būt gan jāuztais ugunskurs, gan ir kaut kas jānogriež. Un nazis ir ļoti praktiska manta, bez kura nevajadzētu doties mežā. Svarīgi, lai viņš ir šāda te veida nazis, nevis saliekamies mazais nazīts, jo tie mēdz plīst, un līdz ar to tad, mēs paliekam bez naža. Tas būtu punkts numur 1. Metāla krūze arī būtu nepieciešama līdzi, jo kāpēc metāla krūze? Tāpēc, ka metālu, ja mēs uzkurinām ugunskura, mēs varam šo krūzi ielikt, uzvārīt ūdeni, vai arī izmantot dažādām citām vajadzībām. Savukārt plasmas to tu neizdarīsi. Līdz man vēl ir somā krāms. Labā lieta ir tāda, ka viņš nesamirkst. Tas nozīmē to, ka mēs vienmēr varēsim dabūt sev uguni. Jā, tātad attiecīgi, ja prātīgi mācēsim ar to rīkoties. Un līdz, protams, nepieciešams arī ir ūdens, jo mēs nezinām, kad un kur mēs dabūsim ūdeni, un līdz ar to tad man arī ir ūdens pudeli līdzi. Tās ir pamatlietas, kuras mums būtu jāpaņem līdzi uz mežu, tā, lai mēs varam justies droši, un mums vismaz ir kāds ekipējums, ar kuru mēs varam tad attiecīgi strādāt. Ekipējums ir viena lieta, otra lieta ir apģērbs. Un apģērbs, kā jūs paši redzat, es jau sagatavojos ceļam. Un pirmais un svarīgākā lieta ir zābaki. Jā, tātad labi būtu ielikt iekšā bikses zābakos. Tas ir vairāk apsvērumu dēļ, pirmām kārtām, lai jūsu bikšu gali nepaliek slapi, jā, staigājot pa mežu vai pa kādām ūdeņainām vietām. Un otrām kārtām, diemžēl Latvijā ir tāda lieta kā ērces, un viņas mēdz kaut kur ielīst. Un līdz ar to tad šis ir arī viens no populārākajiem veidiem, kur tās ērces var nokļūt pie jūsu ķermeņa. Svarīgi ir cepuri, jo, kā mēs zinām, no galvas galva atdod visvairāk siltumu, un tas būtu vēl viena tāda svarīga lieta. Nākošais ir man arī lakats līdzi, un lakats arī pilda šoreiz ne tikai funkcijas, kas ir saistībā ar siltumu, bet arī viņš ir spilgtā krāsā. Un ja gadījumā man ir jānorāda man atrašanās vieta, vai kaut kas ir noticis, vai kāds man meklēs, tad viņš ļoti kontrastē ar apkārtējo vidi, un attiecīgi tad uzreiz var pamanīt, ja, kad ir kāda zīme atstāta. Man arī patīk jakas ar kapucēm, jo, ja ir vējains, tad var pasargāt savu galvu un sevi labi pasargāt no apkārtējās vides. Šeit ir redzams viens no klasiskiem veidiem, kā var mēģināt noteikt debesu puses. Tātad sūna, vienā pusē viņa ir vairāk, otrā pusē viņas gan arī nav vispār. Attiecīgi, ziemeļu pusē sūna vienmēr būs vairāk nekā dienvidu pusē. Loģiski apsvērumu dēļ, vēsāks gaisa plūsums, attiecīgi sūna ir lielāka.
Protams, mēs nevaram balstīties vienmēr tikai uz šādu te formātu, bet šis ir labs veids arī kā var saprast, tomēr jau orientēties, sākt saprast, kurā pusē kas atrodas. Te mēs redzam izcirtumu. Tas nozīmē to, ka, ja es nesaprotu, kur es atrodos, tad man ir jāsāk zīmēt savu karti galvā un atzīmēt tādas būtiskas vietas manā ceļā. Šī gadījumā tas ir izcirtums, tāda skaidrs, virzoties uz priekšu, labajā pusē man ir izcirtums. Ja, tas var būt kā orientieris, ja es gadījumā nāk atpakaļ, vai man ir vismaz kaut kāds pieturs punkts, ko es varu saprast, kur kas jau sāk atrasties, lai sāk zīmēt to apvidu. Jāņem vērā arī ir reliefs. Ja, tātad skatos, šeit ir tāds izteikts reliefs. Gadījumā man iznāk nonākt atpakaļ šeit vēl vienreiz, tad es jau būšu piefiksējis galvā, kad šādā vietā es esmu bijis. Tas tāds būtu svarīgs aspekts, ja, ko mēģināt jau veidot savu galvā un zīmēt tādu virtuālo galvas karti. Esam nonākuši pie dabiska šķēršļa, un mums ir jānokļūst no punkta A uz punktu B. Tas ir attiecīgi lejā un ir ļoti stāvs kritums. Kas būtu svarīgi saprast šādos brīžos ir to, ka jāvirzās lejā, pirmkārt ir jāizvērtē. Iet, neiet, kur būtu bīstamāk, kur būtu labāk. Un svarīgi ir arī virzīties nevis ar muguru pret slīpumu, bet sāniski. Ja, tātad, ja gadījumā mums izšļūk kājas ārā, tad mēs varam vismaz sagrupēties, un ja slīdam, tad tas tomēr neatsitam muguru un varam vēl paspēt kaut kā norēģēt. Otra lieta būtu, lai ir saskari vismaz 3 punktu saskaru, jebšu 2 kājas viena roka vai 2 rokas viena kāja, lai mēs visu laiku varam atrast kādu saskars punktu, kas mums atvieglot virzīšanos no augstāk uz zemāk, un šī gadījumā, jā, tātad šī grabā. Tad mēģināsim doties lejā. Tad sāniski nobraucām drusīt uz leju. Tā tad nav tik vienkārši. Izskatās. Un ir kur pieturēties. Apskatos, kur kas ir. Un pie saknēm pieturēties un attiecīgi stieku lejā. Ar dzīvē izmanto tādu tehniku kā lidmašīnas katastrofa. Tas nozīmē to, ka salīdzinoši nelielā apkārtnē tiek izmētāti dažādi priekšmeti. Savukārt cilvēki, kurus viņus atrod, šos priekšmetus, viņi jāprot izmantot dažādos veidos, respektīvi improvizējot. Gan pārvarot šķēršļus, gan dzīvojot ārā. Šī gadījumā man ir virve, un man ir šķērslis, kurš man ir jāpārvar, jebšu jānokļūst no punkta A uz punkta B. Man ir virve, kur tad attiecīgi es varu izmantot, lai nolaistos pa šo krauju lejā. Un, lai sāktu to darīt, man ir jāatrod atbalsta punkts. Šī gadījumā es apskatos koku un tad skatos, vai viņš ir stabils. Un tad uzsiešu virvi ar domu tādu, ka arī var izmantot vienatnē. Tas nozīmē to, ka ir specifisks mēsls, ko lieto ugunsdzēsēji, ko es jums arī parādīšu pēc mirkļa, tā, lai es varētu virvi dabūt arī pēcāk lejā. No sākuma man ir jāizmēra, cik gara man ir virve, un striķi ņem vienādu garumu, aplikt ap koku, jo siešu mezglu, ko esmu iemācījies no ugunsdzēsējiem, lai nokļūstot lejā, es varētu
paraut virvi, un attiecīgi šī te virve brīvi nonāk man lejā, respektīvi es nepazaudēju šo te virvi, viņa nepaliek šeit augšā. Tā. Virve ir uzlikt, un noņūšu cimdus nost, lai vieglāk ir uzsiet mēzglu. Un tad, attiecīgi, šādu te mēzglu uzsienam. Cilpa mums paliek ārā. Un kas notiek? Tātad viens virves gals ir nospriegots, šo ārā nenāk. Savukārt otrs virves gals, paraujot viņu, šis mezgls atraisās. Un attiecīgi to es darīšu lejā. Mezgls ir uzsiets. Nākošais punkts ir svarīgi izvēlēties pareizo virvi. Tātad man ir šī te pareizā virves gals. Es viņu patestēju, tātad nenāk vaļā. Pārmetu virvu pār plecam. Un šeit ir otrs gals. Tātad viena roka šeit, viena šeit. Izvēlos leņķi, šādi te, lai man ir atbalsta punkts, un laižos lejā. Skatos, kur eju un ko daru. Tāds veiksmīgs nokļūs lejā, tad virve ir izmantot, lai virve neatstāt augšā. Attiecīgi parauju aiz otru virves gala, un viņa attiecīgi tātad nonāk lejā. Ja, un šādi mēs varam izmantot virvi, ja kaut kur jālaižās lejā, un virve negribas atstāt. Nu, lūk, uzdevums ir izpildīts, virve man ir rokās. Varam doties tālāk. Šis ir salīdzinoši stabils veids, kā šķērsot upi, nesamitrinot kāju. Esam nonākuši pie nākošā šķēršļa, tā ir upīte. Mums būtu jātiek no šī krasta uz otru krastu. Priekšā ir dambis, un mēģināsim tikt pa viņu pāri, bet pirms šķērsojam upi būtu svarīgi iepakot mans, kas jums ir svarīgs, kurus nedrīkst samirkt, iepakot kādā vai nu maisiņā vai kas jums ir līdzi. Ja gadījumā samirks, tad jums nav liela skāda. Iesim apskatīties dambi, vai viņš ir tāds, kur var celties pāri. Tātad ir divi koki pāri. Apskatos, vai ir stabili. Ja, izskatās, kad ir labi, kājas negribās man slapināt, līdz ar to iešu pāri.
izvēlējos šķērsot upi ar kārti. Ir svarīgi pāris aspekti, kas būtu jāievēro. Punkts numur 1. Jāņem koks, kurš nevar salūst. Tad tas ir zaļš koks, jo apkārt ir vairāk vai mazāk koki, kur jau ir satrunējuši. Otra svarīgā lieta, protams, ir pārbaudīt, vai attiecīgais baļķis vai koks pāri ir izturējis svaru. Un to mēs gan vizuāli, gan uzsitot ar kāju apskatāmies. Un trešā lieta ir, ja virzamies pāri, tad ar koku vienmēr atbalstamies pret traumi. Ja, tātad pirmām kārtām, ja kaut kas notiek un koks salūst, tad mēs vismaz, ja krītam, tad mēs krītam ap priekšu un redzam un spējam sagrupēties. Ja mēs krītam uz muguras, tad mēs nezinām, kā mēs uzkrītam virsū un traumas varam iegūt lielākas. Nu, lūk, un ja svarīgi ir izvērtēt visus šos aspektus, un tad šis ir salīdzinoši stabils veids, kā šķērsot upi, nesamitrinot kājas. Šīs dienas kopsaukums ir sekojošs. Pirmkārt, vienmēr atcerieties par drošību. Ja jums ir šaubas šķērsot konkrēto šķērsli, izvēlieties citu veidu vai mēģiniet atrast citu risinājumu. Otrā lieta būtu izmantot priekšmets, kurus jūs atrodat vai kas jums ir līdzi, jeb šo improvizējienu. Jo tas jums palīdzēs viennozīmīgi paveikt labāku uzdevumu, būt drošiem un nesaslapināt kājas. Tas šoreiz viss. Saglabājiet mūžu garu līdz nākošajai sērijai. Krietni nosvīdis, nomūrējies, bet līdz ausīm smaidīgs par piedzīvoto, dabasmīlis Didzis sēdēja vilcienā mājup, atceroties savus piedzīvojumus tālajos Latvijas laukos.